Reizēm rodas sajūta, ka uz produktiem tiek izcelts vairāk tas, kā tur nav, nekā tas, kas tur ir. Vai tā ir 21. Gadsimta tendence, vai varbūt vecais labais mārketings? Dodoties uz veikalu, arvien biežāk redzam uzrakstus bez konservantiem, nesaturē, dabīgs produkts, taču izrādās, ka ne visi paziņojumi vienmēr atbilst saturam. Šobrīd, burtiski tā kā kaut kāda epidēmija, ka visā pasaulē sākuši pievērst ļoti daudz uzmanības tieši veselīgam uzturam, un līdz ar to ļoti daudz ražotāju pārstāvi, mārketinga speciālisti, viņi, lai kaut kādā veidā veicinātu savas preces noietu, viņi tad izmanto pārtikas preču marķiem visus dažādākos uzrakstus. Kā noskaidrojam, mūsdienu pircējiem ir jābūt zinošam vai vismaz drošam par ražotāju godīgumu, jo pretējā gadījumā pastāv iespēja, ka ražotājs var mēģināt kaut ko iesmērēt. Cilvēki nezin, kad ir šīs te 27 funkcionālās grupas pārtikas piedevām. Ja? Viņi nezin šos te sīkumus, viņiem arī nav jāzina, bet viņiem jāuzticās tiem uzrakstiem, kas ir uz preces marķējuma. Bet mūsdienās varam uzticēties? Ne visos gadījumos, diemžēl. Šo preču klāsts tirgu ir ļoti liels un vēl liekot saprast, ka pārtikas produktam piemīt īpašas pazīmes, lai gan faktiski šādas pazīmes piemīt visiem līdzīgiem produktiem. Ja? Nu nevar būt, ka vienam pienam virsū ir dabīgs, otram nav dabīgs. Tad kopā ar mārketinga speciālistu Mārtiņu Zvīguli dodamies uz veikalu izpētīt to, kādos veidos ražotāji cenšas mūs pārliecināt iegādāties tieši viņu ražoto pienu. Ar pienu viss ir ļoti vienkārši. Tas ir produkts, kas sastāv no piena. Paskaties, ekoloģiskais. Ja? No tā var pabāst apakšā jebkādu ideju par ekoloģisku dzīvesveidu. Bet šeit mēs skatāmies. Opa! Certifikāts. Viss. Paskatāmies lietuviešu brāļuku pienu. O! Arī tā tad ir. Ekto 001. Jā. Certifikāts ir uz vietas. Ekologiņas, žemes ūķis. Viss normāli. Kā ir, teiksim, ar šo te uzrakstu šeit virsū, kur ir saglabāts olbaltumvielas dabiskās? Pats šis te zīmoks manā galvā nenorāda ne uz ko specifisku ražošanas procesa. Tas tāds vienkārši tāds marketinga triks. Jā, šis ir brīnišķīgs marketinga triks. Jā. Cepuri nost. Cepuri nost. Olbaltumvielas 3,2 grami. Bio piens. Pasterizēts. Jā. Visu cieņu par to, ka šeit ir Latvijas ekoprodukts uzlikts virsū. Tas ir super. Bio, lai 360 grādos cilvēku pamana. Ierāmies, obaltumvielas 3,0 gram nav boldā uzlikts. Ai. Bet tur jau tā... Varēja tak šīscelt, vienam zīmogus. Tā visa cēme, ka vieni tu uzskata par pārsaprotam, ka tās obaltumvielas tajā pienā ir otrs savukārt saka, mums ir 3 gram obaltumvielu, tas ir super, bet citā pienā arī ir 3 gram obaltumvielu. Mēs varam paņemt kādu vāju pienu no Lazdonas. Nav vairs bio. Tas nozīmē, ka droši vien, ka nav bio. Mazāk kaloriju. Ļoti jauki, tas ir jāpastāsta. Lazdonas kvalitāte, kā mēs zinām, Šveices pulksteņi, tur Beļģijas šokolāde un Lazdonas piens. Mūsu pašu straupīte kvalitatīvs produkts Latvijā. Par šo te zaļo karotīti, tur bija tās lielās diskusijas. Un kas tad tā ir īsti tāda pa to normu? Tie ir visādas reklāmas. Piedalies un laimē. Šis ir viens normāls, klasisks pieniņš. Mums ir standarts, bez kura ir ražots. Viņš ir pārtikas produkts, foršs piens ar loteriju. Nu, te mums arī ir kaut kas garantēts. Brīnišķīgi. Garantēta meistaru kvalitāte. Es nezinu, savam automeistaram, man ļoti labs automeistars, es viņam uzprasīšu, ko tas nozīmē. Ko mēs šeit varam vinnēt? Mēs nevaram vinnēt. Mēs varam sākt tagad. Tieši tik nepieciešams, tā jau tu kļūtu izcils. Dažādi uzsaukumi, loterijas, meistaru garantiju un īpaši kvalitāti. Ar līdzīgiem paziņojumiem varam sastapties arī uz citiem produktiem. Taču tie nebūtu negarantē, ka šis produkts ir labāks un vēl jo mazāk, ka blakus esošais produkts būtu sliktāks.